Smirnovs. Komandas treneris. Jovārs komandas treneris pilnā sastāvā. Gustavs, Siliņš, Raivo, Poņemeckis,
Ričards, Zīģis, Tomas, Kāpēc, Emīls Šalts un komandas treneris Kaspārs Klamērs. Ar aplausiem! Pausu par oficiālu pirmo izcīnīto Latvijas čempionu titulu Zels E.K. Porši! Ar aplausiem pavadām! Lielisks darbs visas sezonas garumā, te ir nevainām regulārā sezona, kas ir iespējas mazliet pietuvoties centrām, stāties aiz komandas, lai mēs visi esam vienā lielā kopējā bildē.